Latvijas cietumi ir droši un sabiedrība ir drošībā. Tā šodien, vērtējot vakardienas notikumus, kad 4 stundu laikā tika atrasts no Rīgas centrāla cietuma izbeidzis cietumnieks, uzsvēra gan ieslodzījumu vietu pārvaldes priekšnieks, gan atbildīgā ministre. Bēgšana bijusi spontāna un saistīta ar ieslodzītā personību. Tomēr pēc incidenta uzdots veikt visaptverošu ieslodzījumu vietu sistēmas izvērtējumu, izskatot gan procedūras, gan infrastruktūru, gan arī citus resursus. Vairāk stāstāja Kinca. Centrāla cietumā Kovaļovs gaidīja tiesu. Pirmā instance viņu notiesāja par slepkavības mēģinājumu, viņš gaidīja pārsūdzību. Šie cilvēki atrodas citā korpusā, bet tas neko neatšķiras no pārējā cietuma. Pirmie izmeklēšanas rezultāti liecina, ka bēgšana bija spontāna, bez sabiedrotajiem cietumā. Konstatējuši, ka visdrīzāk tas nebija iepriekš plānos, bija tāda spontāna rīcība. Šis nav raksturīgākais vai vidusmēra cilvēka portrets, jā, tieši tā, tāpēc viņam varbūt ir izdevās pārvarēt cietumu mūrus un izmukt, un ka tas nav kuram katram izdarāms. Kā tieši Kovaļovs izbēga cietumā neatklāja, ir uzsākta pārbauda par katra maiņā strādājušā atbildību. Par ko šobrīd ir runa, par kaut kādu nolaidību vai nespēja atreaģēt, jo cilvēkiem ir arī jautājums, kā klips cilvēks var tik tālu tikt? Vērtēsim jebkuru darbinieku rīcību dienas pārbaudes ietvaros. Latvijas sabiedrība ir drošībā. Šis incidents ir apliecinājis, ka policijas un ieslodzījumu vietu sadarbība ir perfekta. Noziedznieks ir notverts. Šis ir bijis unikāls gadījums. Nec Rīgas centrāla cietumā, ne citā ieslodzījuma vietā šāds precedents nevar atkārtoties. Pagaidām bēglis Rīgas centrāla cietumā nav atgriezies, jo cietuma slimnīcā ārstē traumēto kāju. Bet šī bēgšana aktualizē kādu ļoti asu un neatrisinātu jautājumu. Un tas ir atalgojuma jautājums. Vidēji uzraugs mēnesī nopelna 800 eiro uz rokas un vakanšu skaits ir milzīgs. Ieslodzījuma vietās šobrīd ir 400 brīvas darba vietas, 30% no tām tieši Rīgas centrāla cietumā. Cietumā par uzraugu cilvēki strādāt negrib. Atalgojuma dēļ un psiholoģiski sarežģītā darba dēļ strādāt ar noziedzniekiem tas ir grūts darbs. Ministre sola, ka pēc bēgšanas šis jautājums no jauna tiks skatīts valdības līmenī. Aija Kīnce, Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija.